drēgnā un saltā laikā, kā miglā auklētā un ieskautā teiksmā, tu esi dzimusi, mūsu Latvijas valsts. Un senču dvēselēm ložu ugunīs smelta, asinīm slacītā karogā varoņu sirdīs celta, par akačiem tīreļu purvā ložmutei kalnā nesta. Kalpa, ka asinīs svētās, izlieta kā no zelta mūsu Latvijas valsts. Sarkanbalts sarkanais karogs mūsu tēvzemē plīvo. Tautas lūgšana, himna, tautas dvēselē dzīvo. Nu sit šajā brīdī es līksmojos, ka var būt kopā, mīļie, ar jums. Par visu, kas bijis, es priecājos, par laiku, ko Dievs devis šodien mums. Ar zemi šo piedzimis satapos, ar zemi, ko sirds par dzimteni sauc. Vienalga, kur esmu, kur atrastos, sirds vienmēr pie dzimtās Latvijas trauc. Pie Vidzemes pakalniem augstajiem, kur gauja caur siliem uz jūru plūst, pie Zemgales tīrumiem plašajiem, kur veldzi zemi no Lielupes gūst. Pie Latgales ezeriem zilajiem, kur Mākoņkalns Daugavai roku sniedz, pie Kurzemes jūrmalas smiltājiem, kur kājas virs viļņiem lidojot kliedz. Atgriezies
mēs pieminam un atceramies savus Latvijas brīvības cienītājus. Un mums šovakar ir īpaša diena. Ar mums kopā ir literāts, dzejnieks, rakstnieks Edvīns Jansons, kura mūžs ir ar saknēm dziļi mūsu Latvijas zemē. Un viņš savos darbos ir izteicis visu savu lielo mīlestību pret mūsu zemi. Un vēlos viņam dot vārdu. Lūdzu. Sūtīju sveicu šovakar un priecājos, ka jūs ir pagodinājuši mani un ieradušies šovakar šeit, Ozolniekos. Lai ne tikai mani godinātu, bet godinātu mūsu tēvzemi, mūsu tautu šajā svinīgajā brīdī Latvijas dienā. Un iesākot šo savu runu, es arī atļaušos nolasīt vienu dzejoli, ko es tikai šodien uzrakstīju tieši par godu šim brīdim, šai dienai. Šodien latviešu tautai ir svētku diena, kad varoņus savus tā piemin, kas krituši kaujās. Par brīvi krituši kaujās par mūsu dzīvi. Slīd mākoņi lēni baltajiem bērziem pāri, pār druvām un siliem, pār ezeriem ziliem, pār visu plašo debesu āri, pār pilsētām, ielām, tālām un tuvām. Šodien plīvu karogi mastos, bet brāļu kapos, gan lielos, gan mazos, uz akmens plāksnēm, uz sūnām purvos, kalnos un mežos, tautas piemiņa kvēlo kritušo varoņu vārdi. Pret debesīm augstām un svētām mēs paceļam rokas un lūdzam ar sirdi, lai kungs mūs dzirdi, lai tu mūsu tautu, Dievs, dari sev svētu, lai tā pastāvēt spētu. Šodien, atverot šo dzejoļu krājumu, apskāviens, man gribētu tikai dažos vārdos pateikt, kāpēc tāds nosaukums. Apskāviens. Iepriekšējais krājums bija šis nepēc mīlēt, un arī šis krājums ir galvenokārt par mīlestību, par dzimtenes mīlestību, par dabas mīlestību, ziedu, pļauju, lauku, ceļu, lielceļu, šoseju, balto bērzu un visu mūsu zemes mīlestību, par cilvēku mīlestību, par brāļu māsu mīlestību, par līgavas mīlestību, līgavaņu mīlestību, par to laulāko mīlestību. Un lūk, tāpēc man gribētos par šo apskāvienu parunāt. Mīlestība nekad nevar būt par daudz. Mīlestība ir bezgala daudz skaņu un krāsu. Nu, iedomājieties, lietus lās karstā vasara dienā atveldzē un apskauj jūs. Tas ir veldzinošais lietuslāšu apskāviens. Tāpat arī puķu un ziedu smaržu apskāviens, brāļa māsas apskāviens, mazbērnu apskāviens, ko Ovīds tik ļoti gaida, par to priecājās un pārdzīvo. Un daudz citi apskāvieni. Pāri visam Dieva svētais apskāviens, ar ko viņš apskauj mūsu zemi, apskauj mūsu sirdis un runā uz mūsu dvēselēm. Es domāju, ka es pierādīju, ka apskāviens ir tik ļoti pats par sevi saprotams, pazīstams, tik ļoti tuvs un vienkārši. Un tāpēc lūk šo savu 5. dzejoļu krājumu es nosauktu vienkārši apskāviens. Es daudz nerunāšu, lai runā dzeja. Ļoti pateicos, ka jūs atnācāt, pateicos, ka jūs esat sagatavojuši manas programmu. Man pat nav šis scenārijs zināms. Noslēgumam. Es esmu ļoti pateicīgs. Gribu tomēr pateikt dažos vārdos pateicību izdevniecībai Vizuāla studiju, Aivaram Gulbim, Mārtiņam Lācipaņam, kas maketē manu grāmatu, Ausmai Melumai, kas biogrāfiju šeit uzrakstījusi pirmo reizi. Grāmatā ir mana 21 lapus garumā 80 gados dzīvota biogrāfija. Es ļoti pateicos.
Un tāpat daudziem citiem māksliniekiem, pateicos Indārei, Anitai un Intai Tēļķievai, ka šeit 26 ilustrācijas zīmējuši. Pateicos komponistiem 7, pateicos arī Ivetai Gailei no Saldus, kas sataisa visi Bēlijas programmā. Un te daudz strādājuši. Un pāri visam, kam mēs gaidām, es pateicos savai sponsorei, Agitai Geslerei, bez kuras šī grāmata vispār nebūtu iznākusi. Jo mēs nevaram neko izdarīt bez līdzekļiem, bez naudas. No sirds pateicos visiem tiem cilvēkiem, kuriem pateicoties vispār mēs varam šo grāmatu skatīt, un visam pāri es pateicos Dieva žēlastību un viņa mīlestībai. Jo viņš tieši šiem cilvēkiem darbojās, un es nolieku savu galvu jūs priekšā pateicībā, un paldies jums! Es apsēšos. Autora Edvīna Jansona priekšvārds jaunajai dzējoļu grāmatai Apskaudies. Maratons turpinās, jo finišu vēl nav sasniegts. Distance virzās gar ceļmalas virsiem, dzirdot un jūtot straujot dvēseles sirdskarustus. Brīžiem jāpiestāj pie mīlestības atmiņu ugunskurā, lai dotos tālāk. Cits joprojām nebeidz mīlēt un ticēt, un gaida mīlestības apskāpi. Mīlestības nekad nevar būt par daudz. Mīlestībai ir bezgala daudz skaņu un krāsu. Sirds vienmēr gaida mīļa un tuva. Cilvēku apskāvienu, bērnu apskāvienu, Brāļa un māsas apskāvienu, Mātes glāsta un tēva stipro roku apskāvienu, smilgu un ziedu smaržas, lietus lāšu, rudens krītošo lapu, sniega pārslu, mūzikas skaņu un sirdī mīlas veldzējošas dziesmas, mīļu un uzmundrinošu vārdu, prieka un laimes apskāvienu. Tas tikai apskāviens pirms rudens salnām, ko vasarā man vēlreiz silti sniedz. Ļaujiet man pāri ziediem klātam kalnam, pēc tevis tiekties man vēl neaizliedz. Tas tikai apskāviens no saules vaigā, kas šodien silti manu sirdi skār. Viens kūps no saules, stara zaigā, pie tevis vēlreiz man jāiziet vārds. Tas tikai apskāviens pirms rudens elpās, kas ziedus vēlīnos ar saltu dvēsmu skārs, kad lapu virtuvī grims laiks un telpā, un vēja drebēs katrs koka zārs. Tas tikai apskāviens no tava balas maidā, kas brīdi atmiņā man vēlreiz nāk. Sirds atzīst tas, kā vēl tā tevi gaida, un līdzi lietum bija raudāt sāk. Kaut tikai apskāviens pirms rudens salnām, un tomēr man tas ir tik ļoti darbs. Pirms aiziešu es pāri savam kalnam, man sirdī degs tavs apskāviena sārs. Tas tikai apskāviens, tas tikai apskāviens, tas tikai apskāviens, tas tikai apskāviens. Tas tikai apskāviens pirms rudens salnām, ko vasara man vēlreiz silti sniedz.
Ļauj iet man pāri, ziediem klātam kalnam. Pēc tevis tiekties man vēl neaizliedz. Kaut tikai apskāviens pirms rudens salnām, un tomēr tas man ir tik ļoti dārgs. Pirms aiziešais pāris savam kalnam, man sirdī degs tavs apskāviens sāks. Manas ilgas pēc tevis mirdz baltajā sniegā un atkausē ledu no loga rūmas. Manas ilgas mirdz mēnes gaismā liegā un augstot glaužas pie tavas krūts. Manas ilgas deg tava pavarga liesmās un skaļi virs jūras skan kaiju klaigas. Manas ilgas šalts vēja puteņa dziesmās kvēlo un deg tavu lūpu liesmās. Manas ilgas ir dzīvas, un augstot pēc tevis, man dvēselē plūst un mūžību gūst. Kāpēc tu atkal vairies slēpies un acīs nelūkojies man? Tavs skats ir vienaldībā tērpies un balss tik māksloti tev skanš. Man glaimu nevajag un smaidu, man vajag, lai tev runās sirds. Tik sen un ilgi jau es gaidu, lai siltums tavās acīs mirdz. Kad atkal tavās acīs skatos, tu novērsies un klusi smej. Virs ziedi tavos matos, kā vasar tu projām ej. Kad tevi savās rokās kļaušu un acis piedošanu lūgst, tad asaram sev vaļu ļausi, sirds mīlas vēl uz ziedas plūks. Kad novītuši ziedi vāzēs, jo visi ziedi kādreiz vīst, tik atmiņas, kā ūdens glāzē, vēl nepārtraukti līst un līst. Līkst ziedu karalienes rozes, un pirmās apvītušas kļūst, bet blakus baltas mārtiņrozes, vēl ziedot sevī spēku gūst. Bet baltās lilijas mirst kaisli, kā mīlu baudot mirkļus tver, tā vīstot skāti, slienas taisni, no vāzes valgni tver un dzer. Ir ziedi vītuši, laiks steidzas, un dienas ātri projām skrien. Viss skaistais vienmēr ātri beidzas, tik atmiņas vēl paliek vien. Tik tiecies vien, veica Dieva pienāk, un viņa mīlestība daudz, jēl atļauj sirdi Dievam ienāk, tad nebūs jārunā tik daudz. Ne cilvēkam būs tiesāt rakstīt, vai sirdi mīlestība šķir, tik Dievs vien to ir tiesīgs sacīt, kas īsta mīlestība ir. Tā nedrīkstam ar vārdiem šķiesties, kā zāli mīlestība
Tik Dievs viens priedis taisnu tiesu, cik katrā mīlestība liec. Tik neklausies, ko citi klaigā, kā tevi aprunā un smej. Viena Dieva mīlestība staigā pie Dieva gaismas ceļu. Ej, pie Dieva gaismas ceļu. Ej. Lai saprot sirds, ka skaistais vienkārši, kā patiesība, vienkārši tīrs. Nav jāmeklē man skaisti vārdi, vien jāsadzird, ko runā sirds. Tur patiesības sēklu stādi un uzplauks zieds, kas gaiši mirdz. Lai saprot sirds, ko daba stāsta, ko vējš pār druvām skrienot teic. Ļauj vējām, lai tas tevi glāsta, ar pat putnu dziesmām tevi sveic. Šalts skrienot vējš pār mežiem druvām, pār Daugavu un Gauju plūst. Man pieskaras, lai sirds var vēja spēku gūt. Nav jāmeklē vien skaisti vārdi, bet jāsaprot, ko saka sirds. Es tevi ienesu rudlaukā, kaut rudzi jau ziedēja, tad brīdī tik brīnišķi jaukā, par abiem mums saule miedzēja. Es tevi nesīšu rudzu laukā, kaut rudzi jau sen būs nopļauti, un atkal kā toreiz, tai brīdī tik jaukā, mēs būsim tad mīlas apskauti. Atvērtu sirdi, pjābeli seju, te baltās ziedlapas zālē jau krīt. Ar atvērtu sirdi es raudu un smeju par visu, kas šajā pasaulē mīt, kas šodien notiek un notiksies rīt. Ar atvērtu sirdi, ar dvēselē smeldzi, šai vasarā saulgriežiem pretim es eju. Kad noziedēs liepas, tad virši dos veldzi. Par visu, ko raudu, dziedu un smeju, man dvēselē ierakstīt mirkļus kā dzeju. Kad sirds mana atvērta, dvēselē skan, tad jūtu ar sirdi, tad labi ir man. Tad diena ikviena un ik viens mirklis, kā dvēseles dziesmā,
līdz mūžībai skan. Pasaules sākums, cilvēka sākums. Visa īstā, patiesā un vērtīgā sākums. Jā, kas tas ir? Vai tad tieši mīlestība arī nav pasaules sākums? Vai tās dēļ netika radīts visums un arī katrs cilvēks? Vai mīlestība nav atbilde un atrisinājums? Mīlestību, kas caur Kristu kvēlo, deg dvēselē un pašā sirdī mirt, to savā sveicienā kā egle zāru. Es sūtu jums no dvēseles un sirds. Tu esi mīlestības tos no Dieva dotā. Tu esi tukšs un šķindošs kā nošs vārš. Tā mīlestība pasaulē, kas rotā. Tā ceļš caur tūkstnesi kā dzīve gārš. Ja būtu ticība, kas kalnus celtu, bez mīlestības nesi nekas. Kaut iegūtu tu visu zemju zeltu, bez mīlestības liekas tev būtu tas. Slēdz mīlestību sirdī vienmēr tādu, kas lēnprātīgā pazemībā lūdz, to audzē dvēselē kā krāšņu stādu. Tā visu piedod, nekad neapsūdz. Tā nelielās nekad nenoskauž, bet visu panes, visam vienmēr tic. Tā aizdzen ļaunumu un naidu salauž, kad raukstā katram mīļi roku sniedz, lai mīlestība neveic tevi kvēlo. Caur mīlestību ticībā lai zeļ, un sirds lai nebeidz grūtsirdīgos žēlot. No mīlestības sirds lai spēku svēļ, no mīlestības sirds lai spēku svēļ. Ticība, cerība, mīlestība. Mēs tam ticam tāpat, kā mūsu šī vakara godājamais viesis Edvīns Jansons. Un šī bija mūsu dāvana jums. Solvita Grasmane, Ozolnieku novada amatieru teātra aktieri Ilze Ungure, Kaspars Rozītis un Rita Barona. Mīļš, paldies jums! Paldies! Paldies, sirsnīgs. Un tagad, protams, vārds būs pašam dzejniekam un rakstniekam. Lūdzu, ieslēgsim laikam. Redzam visu. Jā, lūdzu. Vispirms vēlreiz no sirds pateicos par šo tiešām brīnišķīgo sirsnīgo pārsteigumu. Katrs vārds, ko runāja, teica un sacīja, brīnišķīgi grāmatas. Un man tas tiešām gāja caur sirdi, un es ar sirdi ļoti jums pateicos. Vēl šim dzīves krājumam ir otra liela daļa, un tā saucās Dieva apskāpība. Un to uzticēja
šodien mantojums ar dzējas vārdiem pasmīgi. Kā jau dzirdējāt, ir daudz dažādu apskāvienu, bet pāri visiem šiem apskāvieniem, visiem mīlestības apliecinājumiem, visiem skaistiem vārdiem stāv pāri Dieva vārds un viņa mīlestība, jo bez viņa mīlestības nebūtu vispār mīlestība. Mēs to nepazītu, mēs to neīstu. Dievs ir emocionāls, un mēs arī nekādās emocijās to nespētu ne ietvert, ne izteikt, ne pasakīt, ne arī izdzīvot. Es galvenokārt runāšu ar jums dzējas valodā, un kā 1. 2. gadā ir Dieva apskāviens. Dieva apskāviens. No debesīm ap mani plūst Dievs tava apskāviena elpa. Rims sāpes, asaras man žūst, kļūst gaismas pilna visa telpa. Dievs mani savās rokās skauj, ar savu mīlestību pilda. Pie savas sirds viņš mani kļauj, ar savu garu mani pilda. Svēts apskāviens kā uguns sāds, no Dieva sirds man krūtīs kvēlo. Kungs, tavas rokas glāsta skāds, es pateicos, ka mani žēlo. Šis apskāviens, ko sirds spējus, no Dieva dēla mani silda. Tas sirdī slēgts un nevar zust. Tas mani mierina un silda. Tas jūtams man kā vēja glāsts, kā katra putna dzigarā dziesma. Tas skan kā Dieva dēla stāsts un der kā svētā gara liesma. Vienalga, saule slēgts vai riets, vien apskāviens tavs mani tura. Vienalga, kādos viņos sviest, tu manas laivas stiprā būra. Tēvs tavu stipro roku tverts, es Kristus mīlestību jūtu. Par mani grēka kaus ir certs, lai es pie tevis vienmēr būtu. Nākošais dzīvlīts jau nespēcies. Vēl ilgi es vēlētos vasarā dzīvot, kad dienas ir garas un naktis tik īsas, kaut līdz ar vēju mākoņos plīvot un sajust, ka pieder man vasaras visus. Ar pļavām mežiem un vīgriezēm baltām, man mīļa šī zeme, kur esmu vēl dzīvs. Man žēl tad būs šķirties, no ziemām pat saltām, kad gājiens uz zemes beigsies, būs viņas. Tik grēcīgi pieķēries esmu šajā zemē. To nespēju aizmirst un izraut no sirds, šeit mīlējis, cietis un ticējis laimēji, šeit Dievs tava saule pie debesīm mirst, šeit staigājis takās un lielceļos baltos, šeit peldējies upēs un ezeros miris, šeit priecājies rītos un saulietos sātos, Dievs dvēsele raudās, kad gājiens būs vinis. Kaut ielas tev tur būs no tīra zelta, Dievs piedod man, iet patīk labāk par pļauju. Kaut pie tevis skaista man pilsēta celta, es vēlos tur līdzi paņemt Latviju savu. Jau nesteidzies vasara neītik strauji, jau apstājies brīdi, jo dienas kļūst īsas. Dievs, tu taču vari, es lūdzu, man ļauj uz debesīm paņemt līdz vasaras visas. Šitam dzīvlītim man vietai komentārs. Kādreiz viena lasītāja, kas iegādāsies man daudz grāmatas, teica tā. Jā, ļoti jau tās dzējas jums ir labas, bet tās visas ir tik personiskas.
Viņa teica, es priecājos, ka jūs ir personisks, jo tiešām tikai savu atsevišķu cilvēku, savu personu var kaut ko pateikt, jo tad jau tas viss vienāds. Nu, un tomēr, respektējot viņu, es šajā krājumā ieliku vienu tādu, es teikšu, tā ir labās vēsts dzīvolis, tas ir. Tā ir evangelizācijas vēsts. Dievs runā ar tevi. Tātad tas ir ar jums. Dievs runā ar jums. Šis dzīvolis. Dievs runā ar tevi no madarām pļavām, no pīpenēm baltām tev silts maida. Dievs runā ar tevi sirds valodā tavā, lai ieklausies viņā. Ik brīdi Dievs gaida. Dievs runā ar tevi no šaucošiem siliem, no jūras bangām un kaļu klaigām. Dievs skatās uz tevi no mākoņiem baltiem, ar saulainām acīm, tik siltām un maigām. Dievs runā ar tevi no briestošām druvām, no tukšnešiem plašiem un kalnu gētām. Dievs runā no zemēm tālām un tuvām, no puteņu vējiem un spārnu putnu vēdām. Dievs runā ar tevi no cilvēku sirdī, no viņu acīm, bēdām un priekiem. Dievs gaida, lai ieklausies viņām dzirdi, lai atbrīvots tiec tu no pasaules niegiem. Dievs runā ar tevi un sirdi tev glāsta. Ar vēja šaukām un putnu dziesmām Dievs vēlas, lai ieklausies, ko viņš tev stāsta, jo grib tevi vadīt un sargāt no briesmām. Dievs runā ik brīdi sirds valodā tavā, no debesu āras un zemes dzīvēm. Dievs runā no saules un naktīs no zvaigznēm un gaida, lai ielaitu viņu sirdīs savā. Dievs runā un gaida, lai smeltos tu spēku, sev dvēselē vienīgi no Dieva vārda, jo tikai ar Dievu sirds uzvarēs grēku, kas dzīvību nokauj un dvēseli ārda. Labāk kaut vienām pret pasauli stāties, nekā Dievs vienīgais stājas pret tevi. Bez Dieva nespēja tev dvēseli glābties, tāpēc Dievs runās, lai glābtu viņš tevi. Un nākošais rasas lāses. Es rasas lāses Dieva sirdī redzu, kā pēles skaistas, vizošas un zvīļas. Pār smilgu skarām savas rokas sedzu, šīs lāses man un Dievam dārgas mīļas. Es vēja šaukās dzirdu Dievu balsi, kā ērģeles no tālās debesāres. Vējš smilgās dejo eleģisku valsi, un man virs galvas lido zaļas pāres. Es saules starā jūtu Dieva glāstu, no savas sirds, ko Dievs man sūta. Es pateicībā debes tēvam stāstu par mīlestību, kas no viņa gūta. Es putnu dziesmā dzirdu Dievu prieku, kas skan man dvēselē tik dzīdri, svēti. Pie smilgu skarām savas rokas lieku, un kā ziediem, kas ir Dievam izaudzēti. Kā prieka asaras no Dieva vaiga, krīt rasas pilieni uz manas saujas. Un vēja glāsts kā Dieva elpa maiga, kā apskāviens ap manu galvu pļaujas. Kā rasas lāsēs, mazās mildas skarā, un vēja šalkās katrā koka zarā, kā katrā siltā saules glāstas tak. Tā mājo Dievs man dvēselē un garā. Kungs uzliec. Kungs uzliec savas rokas man uz pleca, lai jūtu, ka tu blakus esi gan. Kad iet būs grūtāk,
sirds kļūs veca, lai jāmeklē nav spieķis man. Kungs uzliek savu roku manas krūtīm, lai sirds no tavas rokas spēku gūs. Ja trūks man spēka, paliks grūti, lai sirds var tavu spēku just. Kungs uzliek savu roku manas vajag. Lai jūtu silts, cik tavas rokas glāstas, kad šaubas māks, nāk stunda vaiga. No tava glāsta būšu stiprināts. No tavas rokas izplūs spēka straumes, kas stiprina un ļauj man taisnām iet. Bez tava spēka nebūtu man drosmes uz priekšu iet, līdz saule riet. Kungs, turi mani cieši sev pie rokas, lai nekad nejustos es pamests viens. Tik tad es drošs un arī darbi sokas, kad cieš tavs stiprais apskāviens. Ar saviem soļiem es atstāju pēdas uz šīs zemes un cilvēku sirdīs. Pārējot tūkstnešus un kalnu drēdas, aiz sevis vienmēr cilvēki atstāja pēdas. Ar saviem soļiem es atstāju pēdas, savā dzimtajā zemē un mājās, cilvēku sirdīs, priekos un bēdās, brūces un rētas, pats savās kājās. Ar savām domām es atstāju pēdas, iemilu dvēselē sāpes vai prieku. Pašām būs jāatbild, kur soļus lieku, liecu vai paceļu cilvēkus bēdās. Ar saviem vārdiem es atstāju pēdas, naidā un mīlā, laikā un telpā, prieku vai asaru dvēseles elpā, savas sirds mājoklī, Dievam vien celtā. Ar saviem darbiem es atstāju pēdas, visur, kur pielieku, rokas es savas, visur, kur ejam, ar savām kājām, ieliekam pamats mūžības mājām. Ar saviem soļiem mēs atstājam pēdas, dzimtenes pļavās, mežos un druvās. Ar savām domām sirdīs mums tuvās, ar katru vārdu Dievs debesīs tavās. Viss piepildīts. Zinu, tu visu man piedevis esi, no manis noņemis grēku nastu, savās brūcēs pie krusta to nesi, lai es mūžīgo dzīvību rastu. Tikai tāpēc pie krusta tu miri, šodien es dzīvot mierīgs te varu. Tikai tu, kungs, vienīgais zini, kāpēc devi man mūžu tik garu. Tēvam tu atdevi garu savu, kad mirstot viss piepildīts teici. Klusējot, lūkšanā noviecu galvu, saņemot mūžīgās dzīvības balvu. Kungs, tevi slavēt un godināt piecos, pie krusta lūkšanās zemojas liecos, ceļos nometies pie tevis slīpstu, caur tevi pie tēva griezties nodrīkstu. Klusējot noliecu lūkšanā galvu, pie tavām naglām caurdurtām kājām, tavu mūžīgās dzīvības balvu ņemšos līdzi pie tevis uz mājām. Zem debesīm svētām. Zem debesīm svētām un mākoņiem baltiem, Dievs paceltām rokām, mēs pielūdzam tevi par daudzām tautām un sirdīm tik saltām. Zem debesīm svētām te mīt mana tauta, daudz gadsimtos cirstām, brūcēm un rētām. Daudz karos tā tauta zem debesīm svētām. No debesīm svētām par laukiem un siliem, par zemnieku sētām un ezeriem ziliem,
es lūdzu Dievs pārklāj savu vareno roku. Zem debesīm svētām, zem saules un zvaigznēm, mēs pielūdzam tevi ar paceltām rokām. No zemes, ko devi, zem debesīm svētām. No sirds. Ar zemi šo piedzimis sastapos, ar zemi, ko sirds par dzimteni sauc. Vienalga, kur esmu, kur atrastos, sirds vienmēr pie dzimtās Latvijas trauc. Pie vidzemes pakalniem augstajiem, kur gauja caur siviem uz jūru plūst. Pie zemgales pīrumiem plašajiem, kur veldzi zemi no lielpas gūst. Pie Latgales ezeriem zilējiem, kur mākoņu kalns, Daugavai roku sniedz. Pie Kurzemes jūrmalas smiltāņiem, kur kājas mēs viņiem lidojot kliedz. No sirds šajā brīdī es priecājos, ka varu būt Tēvzemē kopā ar jums. No visas sirds Dievam es pateicos, ka Kristus šai brīdī ir kopā ar mums. Šos brīžus es glabāšu dvēselē, daudz spožāk par zvaigznēm naktīs ap mirdz. Kad būšu pie Kristus es aizsaulē, par dienu šo Tēvam pateiksies sirds. Kā lai jums pasaku paldies? Kā lai jums pasaku paldies? Tā patiesi mīļi no sirds. Tā klusi un vienkārši paldies, kas dziļi man sirdī ir tvīts. Tā klusi kā bites dod ziedos, kad nektāru saldotās sūds. Zinu bites, ka zieds vienmēr pados, tā visu no zieda, ko lūdz. Tik siltu un glāstošu mīļu, kā smaržu no ievām, kas plūst. Tik valgu, tik mirdzošu zvīļu, kas prieka asarā žūst. Zinu, ka negaidāt vārdus, tie lieki, ja dāsna ir sirds. Lai vārdus teiktu, es kādus, tie silti jums acīs jau mirdz. Un kā pēdējo, Dievs, paldies Tev saku. Dievs, veltīju es Tev šo ceļu, lai vienam Tev tā slava teic. Ar Tevi katru dienu es eju, sirds katru rītu Tevi kungs sveic. Sirds katru rītu Tevi pielūdz, un dvēseli Tev godu dod. Un dzējas dienām Tevi ielūdz, lai sirds man veldzi Tevi rod. Dievs slavu teic Tev sirds ik vārdā, ka savam godam dziesmām skan. Ikdienu Tu par mani gādā, lai žēlstības laiks ir man. Tēvs, pateicos par katru vārdu, sirds Tevi godina un teic. Tu mani saudzē, ko kā stādu, un mani sargāt neizbeidz. Kamēr šeit pasaulē es esmu, no sirds Tev kalpošu ar vienu. Par katru vārdu, dzēju dziesmu, Dievs, paldies saku Tev tik vienu. Paldies, ka klausījāties. Es gribu sveikt autoru tādiem pašas atcerētiem vārdiem. Cik tev Edvīna ir dzējoli vispār esi saskaitījis? Nu, neesmu, vairāk kā pusi tūkstoši, būs pie 1000 kaut ko. Lūdzu. Man uzreiz iešāvās tāds dzējolīts prātā.
Panti mērāmi kaut 100, nemana, ka dzēnieks rimtos. Mīla tā kā liela ceļš gara, tevi rakstoši tā dara. Lielam cilvēkam par lielu cilvēku. Man parīgi sēž pie galda, malko tēju un ēd tīrāk. Mēs iepazināmies pavisam neparastā ceļā un nepazīstami. Bijām sen, es dzirdēju, jūs dzirdējāt, un tad mēs ieraudzījām viens otru. Ieraudzījām tās mājas, kas mums ir kopējas mājas, vai ne? Arī tur es esmu nonākusi, tāpēc, ka tas ir mans aicinājums, un es vēlos tur būt, tur, kur jūs esat. Tas ir sociāls atops centrs Zemgala, jā. Un es nezināju, iepazinos, ka tur ir tik daudz jauki cilvēki, tik talantīgi, un jā, man likās, ja man saka meitenīt, es neesmu meitenīt. Jā, un tad, kad es iepazinu to dzīvi, visu tās lietas, kas notiek tur un kāds notiek, kā Toģers kundze to visu tur dara, man likās, man tas ir vienkārši, bez gala vienkārši. Un tad es pēkšņi sapratu, ka tas ir bez gala grūti. Bez gala sarežģīti, jā. Un kad es to, ko man likās, kas tad to nevar izdarīt, patiesībā tā nav, tāpēc, ka tā ir tāda vēsela, tā katra cilvēka vēsela. Un es varētu teikt tā, ka es vairāk, es mēnesi tikai strādāju, bet to dvēseli atvedus, teiksim, tāds ar jums, vienkārši. Tā jau varētu teikt. Man ir prieks kopā būt ar jums šodien. Un tad, es tad tā, nacionālā, es par cikšanas Lažpēļu dienu, tad es tādā kontekstā. Paldies jums par jauko vakaru. Ja? Paldies jums. Nekas uz šīs zemes nav nejaušs. Arī jūs neesat nejaušs. Es notiek savā laikā. Paldies. Man arī jāsaka, kur mēs iepazināmies. Rododendra dārzā šopavasaru. Tur bija dzejas pasākums, un tur es biju ko iepazinu. Nopirku grāmatu, un viņu izlasīju vienā stiepienā. Reti, kad gadās tādu grāmatu turēt rokā un lasīt, ka viss ir patīkami. Ir dažādas grāmatas, ir tādas, ko grūti palasīt, ko jānoliek malā. Tad jūsējā ir īpaša grāmata. Paldies jums par to. Brīnos, kur jums pietiek tik daudz mīlestības, Dieva svētības. Es arī rakstu par Dieva dāvanā, par visu to, un par dziedināšanu, visu to. Te ir īpaša grāmata, gudrības vārds. Te ir vēstījumi, diskas arī. Ne ziedi paprasījās, bet paprasījās. Te ir arī Dievmātes vēstījums. Te ir Jēzus vēstījumi. Arī citi ir. Un šis ir 5. Pēdējās 2 jaunākās ir ļoti mazas grāmatiņas, jo te ir tikai vasaras vēstījumi, Jāņu vēstījumi. Šie vēstījumi nāk Jāņos un Ziemassvētkos. Pirmās 3 ir biezas grāmatas. Tā ir izdevniecība savu vietā. Ja jums tas interesē, jūs to varat atrast. Paldies. Tas izvēlējās dziedu vietā un katru dienu ziedēt. Paldies. Paldies, Edvīna.
pilnu sirdi. To, ko pats, man liekas, cilvēks izdzīvojas un kas viņa sirdī tikai to var pateikt. Dievs jūs veicīja, lai vēl daudz. Es tā lasu vienā dienā. Tādas dzējolis, tās domāju, kur tik daudz var nākt, bet, kas no augšiem? Kas nāk no augšiem cilvēki? Daudz tādu cilvēku, kā jūs esat. Paldies! Labvakar, es neredzēju, ka ienācā. Kolēģi, es jums saku šovakar. Ir jau tik daudz skaistu vārdu pateikts un nevienreiz vien. Es jums vēlu ļoti labu veselību, fizisku un garīgu spēku, kurš nāktu augšu. Un es jums dāvinu no iepriekšējā pasākuma dāvanu. Tas ir disks. Jā, paldies. Tātad no Vilām Es redzu, nebūs jātaisa man, paldies tagad. Es atļaušos tiešā stādīt manu, es nezinu, Dieva doto mīļo cilvēku, kas sponsorējusi visas manas grāmatas. Bez viņas nebūtu šīs grāmatas.